Labdien! Mani sauc Luša. Pastāstīšu par gļocēņu notikumiem 2025. gadā. Tad, kad es sākumā domāju, kādi tad man ir bijuši notikumi 25. gadā, gļocēņu jomā, pirmā doma ir, ka nekas jau īpašs nav noticis, nekādu tādu notikumu nav. Jā, ar notikumu saprot kaut kādus lielus pasākumus, nekas tāds īsti nav noticis. Bet, ja sāk domāt par to gļocēņu pētniecības jomā, kas ir noticis, tad jāsaka, ka šajā gadā bijuši diezgan daudz spilgti momenti, tādi ļoti spilgti notikumi, par ko es ļoti gribētu pastāstīt. Un tāpēc es domāju, ka šī sapulce būtu ļoti piemērota, lai es jūs visus ar to iepazīstinātu. Un šeit mēs redzam vienu gļocēni, brūnā pumpurīte. Un šeit ir viņa redzama dažādās attīstības stadijās, un iesākumā, vadoties no iepriekšējā gada pieredzes, man ir jāpastāsta, kas vispār ir kas ir gļocēna, jo ir cilvēki, kas to tā tik labi nemaz nezina, ka gļocēnas dzīves sākumā viņa ir mazliet līdzīga dzīvniekam, jo ir tāda puššķidra un pārvietojas. Galvenais tas, līdzīgais dzīvniekam tas, ka viņa var pārvietoties, bet tā, ka viņa sāk veidot augļķermeņus, tad viņa vairs nepārvietojas. Kā es te varētu parādīt? Parādā man. Te kreisajā pusē apakšā ir dzeltena gļocēne, tas ir viņa jauni augļķermeņi. Viņa vairs nepārvietojas, un augšpusē ir jau nobriedušāka augļķermeņi, bet, lai noteiktu gļocēnes sugu, bieži vien nepieciešams redzēt iekšējās struktūras, kas ir vislabāk redzams, tā, kad gļocēne jau ir nobriedusi sporu stadijā. Un sporas man šajā gadā bija ļoti tāda topa tēma, par ko es vairāk kārt pieminēšu, un te var redzēt pa vidu sporas. Jā, kāpēc šī ir gļocēna, kuru es esmu pirmajā slaidā jau ielikusi iekšā, tā brauna pumpurīte. Te mēs redzam izplatības karti ar 5 punktiem Latvijā, bet šī suga tika atklāta tikai 2025. gadā. Bet interesantākais vēl ir tas, kad es viņu mēģināju noteikt pasaulē, šai sugai internetā es varēju atrast tikai vienu novērojumu ar fotogrāfijām. Vienu. Un pasaulē viņa bija apzināta tikai 13 valstīs, kas diezgan maz. Un mēs viņu atklājām tikai 25. gadā. Tas tā kā būtu normāli tādai retai sugai. Bet mēs tajā 25. gadā jau uzreiz pa visu Latviju, visādās punktos. Un tā ir vasaras suga. Un iespējams, ka mums tā slapjā vasara būs nostrādājusi. Būs interesanti vērot citus gadus. Un šis novērojums, un arī visās stadijās mēs viņu novērojam, un 3 dažādi cilvēki Latvijā viņu atrada. Iespējams, ka pat 4 nebija parauga. Tas bija tāds ļoti spilgts notikums, tāpēc es gribēju arī viņu kā pirmo slaidu, jo tas parāda to, tādi spilgti momenti bijuši diezgan daudzi šajā gadā. Tad gads sākas un beidzas ar gada gļocēniem par Režģīti. Jau Vija pastāstīja, viņš šobrīd jau ir iziris. Tā kā pirmajā attēlā ir redzams, mēs esam tagad gadā, kad ir jauna gada gļocēne, vīnokķekaru dzelksnīte, viņa vēl ir jauna, briestoša, šie ir tie jaunie briestošie augķermeņi. Viņa vēl nav nobriedusi, un gads ir tikai sācies. Par to es tagad nestāstīšu. Tālāk, ar ko iezīmīgs 25. gads, ar to, ka 2024. gada 18. novembrī varētu teikt, ka es atklāju dzīvo koku daudzveidību, gļocēņu uz dzīvajiem kokiem, milzīgo daudzveidību, kāda eksistē vispār. Es līdz šim zināju, ka ir gļocēnes, kas aug uz dzīviem kokiem, bet tā kā gļocēnes tipiski meklē mežos, viņas nemeklē pilsētās, un tad uz dzīvajiem kokiem īsti neko neizdevās atrast. Līdz 23. gadam bija Latvijā zināmas tikai 5 sugas gļocēnēm, kas aug uz dzīviem kokiem. Un tad tajā 24. gada 18. novembrī es pēkšņi, man bija tāds bums, es uz viena koka es atradu, laikam, vairākas jaunas sugas Baltijā, uz viena piramidālā ozola blakus dzelzceļam Rīgā. Tas bija tāds, wow, kā tas vispār ir iespējams? Un tad līdz gada beigām, tad pavisam 7 jaunas sugas Latvijā tika atklātas tikai uz dzīviem kokiem Rīgā. Un tad jau 25. gads man tika veltīts arī lielā mērā, gribēju apzināt šo sugu grupu, cik tad ir tādu gļocēņu sugu, kas aug uz dzīvajiem kokiem.
Un 25. gadā izdevās atklāt vēl 12 taksonus, nu kopā jau Latvijā mums ir 24 taksoni, 9 dažādas ģintis, kas aug uz dzīvajiem kokiem, tipiski apdzīvotās vietās. Pa kreisi ir kārtīte, mēs redzam, ka tas nav tikai Rīgā. Paldies tiem cilvēkiem, kas ir šeit redzami sarakstiņā, tad 8 cilvēki šajā laika posmā ir atraduši kaut vienu gļocēni uz dzīvajiem kokiem, retāk vai ne tik retu vienalga, bet tas mums parāda to, ka uz dzīviem kokiem ne tikai Rīgā var atrast gļocēnes. Nu, Rīgā es esmu pavisam vairāk nekā 150 novērojumi šajā laikā ir bijuši tādām gļocēnēm. Un Rīgā es esmu pētījusi vairāk. Tad vienā Rīgas 10x10 kvadrātkilometrā ir vairāk nekā 100 novērojumu, 18 dažādi taksoni. Tas ir diezgan daudz, ņemot vērā, ka 23. gadā man likās, ka vispār nav nevienas gļocēnes uz dzīviem kokiem. Es viņas nevarēju atrast. Tad jāiemācās tikai skatīties. Un te ir dažas sugas, kas ir ļoti bieži sastopamas, piemēram, dažādu krāsu dzelksnītei 67 novērojumi jau ir pa šo laiku. Zeltpūšu pilienītei ir 17. Varētu padomāt, viss tagad ir mācība rokā, tagad ir jāmeklē tikai uz dzīviem kokiem, tagad mums būs viena suga pēc otras, viss ir ļoti vienkārši. Bet nav vienkārši, tāpēc, ka Latvija noteikti nav vienīgā valsts pasaulē, kas nav atklājusi šo nišu, ka gļocēns jāmeklē apdzīvotās vietās. Un līdz ar to šā sugu grupa ir maz pētīta pasaules līmenī. Un ir problēmas šajā sakarā. Dzīvo koku gļocēnes saulītē ceļ vācu zinātnieks Andreas Kunz, kurš ir izdevis publicējis vairākus rakstus un kopš 2019. gada ir aprakstījis diezgan daudzas jaunas gļocēņu sugas, kas aug tieši uz dzīvajiem kokiem. Bet viens cilvēks ir ierobežota kapacitāte, visu viņš arī nevar izdarīt. Tā man arī savos dzīvo koku pētījumos bija problēmas, par ko es gribu jūs iepazīstināt. Tad kreisajā pusē te var redzēt 2 gļocēnes. Latviskie nosaukumi viņām ir katrai savi - īskāja čūskaine un zeltsporu čūskaine. Zeltsporu čūskaine atklāja Marina jau senāk, un viņa aug uz kritalām. Ļoti līdzīga suga īskāja čūskaine aug uz dzīviem kokiem. Viņas mazliet atšķiras ārējā izskatā, un viņas atšķiras ar augšanas vietu substrātu, un viņas atšķiras arī ar iekšējām struktūrām. Kā mēs redzam, pa labi ir tāda pavedieni ar tādiem gariem dzelksnīšiem. Zeltsporu čūskainei raksturīgi īpaši gari dzelksnīši. Īskāja čūskaine, es viņu nosaucu par īskāju tieši šo dzelksnīšu dēļ, kur ir ļoti īsi. Un viņas Latvijā es atradu vairākās vietās īskāja čūskaini. Tad es nezināju, kas viņa tāda ir. Es viņai vispār nevarēju atrast nosaukumu. Ko lai es iesāku ar tādu sugu? Tuvākā, kas man sanāk, ir zeltsporu čūskaine. Ņemu jaunākos noteicējus, visur ir rakstīts, viņa aug uz kritalām. Manējā aug uz dzīviem kokiem. Ko lai es daru? Kur lai es meklēju sugas nosaukumu? Jo viņi it kā ir līdzīgi, bet nesanāk. Dzelksnīši ir īsi. Visur rakstīts, ka jābūt gariem. Ko es daru? Protams, es zinu par tādu kuntu. Un viņa darbiem es meklēju grāmatā, lasīju, atrodu. Un, kas ir interesanti, viņa grāmatā ar to pašu nosaukumu, te apakšā ir zinātniskais nosaukums. Tas pats zinātniskais nosaukums, kas ir lietots jaunākajos noteicējos kritalu sugai, kunta grāmatā ir lietots dzīvokoku sugai. Un viņš to apraksta ar īsiem dzelksnīšiem. Tieši tā, kā man ir viņa atrasta. Bet kritalu sugai viņam ir cits latīniskais nosaukums. Tas ir arī jau iepriekš aprakstīts. Var sakot, es aizrakstīju kuntam par šito lietu, un viņš man apstiprināja, ka es esmu visu pareizi sapratusi, ka viņš nepiekrīt pašreizējai esošai sistemātikai, kas tos abus zinātniskos nosaukumus uzskata par sinonīmiem, jo tās ir 2 dažādas sugas. Turklāt senākais zinātniskais apraksts atbilst dzīvokoku gļocēniem, nevis tā, kā viņš ir jaunākajos noteicējos, kas ir priekš kritalām. Var sakot, tur ir tā, ka zinātnē oficiāli skaitās kaut kas viens, bet patiesībā ir kaut kas cits.
Nu, un tā kā man ļoti patīk kunta darbi, un es viņam pilnīgi piekrītu, es izmantoju tos zinātniskos nosaukumus, kādus lieto kunts, bet atkal cits varētu nesaprast, kas man ir dzīvo koku vai, var sakot, vienkārši nav. Otra lieta, kas te pa labi ir parādīta, pavisam savādāka gļocēna, balta smuka, kapsula dzelksnīta, tā ir viena no sugām, kas ir jau agrāk atrasta Latvijā, viņai smukas apaļas sporas, un pa labi ir suga, kur ir, nu, varētu teikt, mazliet līdzīgi, bet viņa neveido tādas smukas grupas. Viņai augļķermeņi ir 2 reizes mazāki, un sporas ir tādas ļoti neregulāras. Es teiktu, nekā līdzīga, bet šai sugai pa labi es nekad nevarēju atrast zinātnisko nosaukumu. Meklēju, nav. Un tad caur kunta grāmatām es uzdūros, kad ir šīs kreisās puses sugas varietāte. Var arborejā uz dzīviem kokiem augoša, apraksts atbilst, bet taču nav nekā līdzīga. Es skatos, nu tā nevar būt varietāte, ja tur atšķiras viss izskats, izmērs, augšanas vieta, sporu izskats, sporu izmērs, viss atšķiras. Tā nevar būt varietāte. Arī jautāju kuntam, vai es esmu visu pareizi sapratusi, jo internetā, protams, nevienas bildes nav. Tas ir apraksts kaut kur figurējis, viņu var atrast, bet nevienas fotogrāfijas nekā nav. Man ir vienkārši jābalstās uz aprakstu. Un kungs man atbildēja, jā, viņš arī nesaprot, kas tam zinātniekam darījās galvā, kad viņš viņu uztaisīja tikai par aprakstīja kā varietāti. Nu, cikot, ir jāsaskarās visu laiku ar kaut kādām tādām problēmām. Bet, nu, man ļoti patīk tie punta apraksti, viņš ļoti lielu uzmanību pievērš sporām. Un es arī pievēršu ļoti lielu uzmanību sporām, jo reizēm, ka no sporām vien var ļoti daudz ko saprast, kas tā ir par sugu, pat neko citu, nekam citam neesot. Jo pirmā brīdī liekas visas sporas līdzīgas, teiksim, visas brūnas, plus mīnus apaļas. Bet, nu, ir tādas sporas, kas izteikti grupējas tur augšā pa kreisi, un tās, kas grupējas, viņas ir tādas neregulāras un ar dažādi izvietotām kārpiņām, kad tās, nu, ka viņas tādā vienā pušķītī apaļā sagrupējas, tad ārpusē viņas ir ar adatiņām, bet iekšpusē ir plikas bez adatiņām. Un tad tur arī var redzēt atsevišķā sporā, ka viņas ir tā nevienmērīgi kārpiņas izvietotas. Un viņas atšķiras ar izmēriem, viņas atšķiras ar formu. Tālāk var redzēt, ka ir dažādi izmēri, varbūt līdzīgas izskatās, bet izmērs atšķiras. Kreisajā pusē apakšā pirmās sporu pārītis ir tas, kas bija zināms jau no seniem laikiem, bet tās trīs pārīši pa labi, tās ir jaunas gļoceņu sugas, ko ir aprakstījis kunts. Viena no tām bija senāk uzskatīta kā varietāte, un kunts viņu pacēla sugas līmenī. Viņas atšķiras ne tikai ar izmēru. Ja ieskatās rūpīgāk sporas rakstā, tur vienai ir vienmērīgāk izvietotas kārpiņas, citām tur skaidrs sporu grupas tumšākas ir, un citām ir tādas neskaidras tumšākas sporu grupas, no kārpu grupas. Un visādas tādas nianses ir ļoti svarīgas, un ja ir kvalitatīvas sporu fotogrāfijas, tad no sporām vien ir iespējams noteikt sugu. Un tas tā īsumā par problemātiku ar dzīvokoku gļocēnēm, bet vēl viens liels pārsteigums man bija 25. gadā gļocēnes, kas aug mauriņos. Nu, mēs, kā es teicu, mēs esam pieraduši, ka gļocēnes aug mežos uz kritalā, tad uz dzīvajiem kokiem pilsētās jau bija viens brīnums, otrs brīnums, ka viņas aug pilsētās uz mauriņiem, tādiem gludiem, noskūtiem, mazliet pakaltušiem. Mēs ar vīru braucām uz Ventspilu vairākās reizes ekspedīcijās, nu ne jau pētīt gļocēnes, bet tur kultūra vēstures objektus un diškokus. Un es biju ārkārtīgi pārsteigta, ka jebkurā sevi cienošā noskūtā mauriņā Ventspilī izdevās atrast gļocēnes. Visur bija viena un tā pati suga. Zāļu dzelksnīte. Un pats interesantākais, ka līdz šim Latvijā šī suga bija atklāta 23. gadā, ja nemaldos, Valdā Ēmani, viņa bija atradusi Zemgalē. Viena atradne Latvijā. Viena. Un es aizbraucu uz Ventspilu, un tur ir visa Ventspils pilna. Un tur pa kreisi kartē ir atzīmēts zeltens rimbulītes ar zilo apkārt. Tas ir novērojums novembrī, ko ieziņoja dabas datos Aija Amere jaunai augošai
Gļocēnē, kas visticamāk arī ir zāļu dzelksnīte. Viņa vēl nevar rimties, viņa ir vasaras suga, un viņa vēl novembrī tur auga. Nu, tas bija tāds, kā tas ir iespējams. Nu, es saku, šajā gadā bija ļoti daudz tādu momentu, kas ļoti pārsteidza. Nu, tās nebija vienīgās gļocēnas, ko mēs atradām Mauriņos. Pa labi to gļocēnu pelēcīgo pumpurīti atrada Vija Sīmansone Dobelē, Ceriņu dārzā, Mauriņā. Ļoti skaista. Un es Dobelē pie Dobeles pilsdrupām pa kreisi atradu grūto pumpurīti, kas bija jauna suga Latvijā. Tā kā man bija pieredze tikko, tajā pašā dienā es biju no Vijas pārņēmusi pieredzi, ka Dobelē Mauriņos jāmeklē gļocēnas, un tad mēs ar vīru gājām pie pilsdrupas pētīt, nu tad es, protams, meklēju Mauriņā gļocēnas, un tur viņa arī bija. Ja? Varbūt mums ir vērts priekšpagalmus papētīt. Nu, bet, protams. Varbūt tas reģionāli tikai Ventspilī. Man jau 2 gadu atpakaļ steigā auga. Es liku pilns. Teika? Jā, man teikā, nu divi vai... Vajag paraugus, jo bez parauga nevaram mēs noteikti sugu. Jā, Rani. Viņas ir augiem specifiskas vai nav piesietas pie? Ņemot vērā mani ļoti bagāto pieredzi ar gļocēnēm uz Mauriņos, vismaz Ventspilī derēja vienkārši gludi noskūts Mauriņš. Man likās, ka tur viņām svarīgāks ir tas, ka viņš bija mazliet pakaltis, nu tātad viņš bija atstāts, ļāva viņām nobriest, viņš bija ka tur sugas varētu nebūt svarīgas. Jo zāļu zelksnīti Valda Ērmana bija atklājusi uz pelešķu lapām. Un, nu, tajā noskautajā Mauriņā es nevaru pateikt, kādas sugas tur bija. Es domāju, ka tur ir drīzāk viņām vajadzīgs tas zālājs, ne tik daudz konkrētas sugas šajā gadījumā. Tas būtu jāpēta. Tas tiešām ir tas lauciņš, kas mums nav izpētīts, tāpat kā dzīvo koku gļocēnes. Nu jā, par persiku vilkpienāni jūs jau esat dzirdējuši. Pagājušajā gadā es prezentācijā biju ielikusi šo slaidu ar tekstu Gaidām Ļeoņceva rakstu. Nu, tas raksts mums bija sagaidīts, un tajā rakstā bija 24 jaunas vilkpienāņu sugas. Manējā bija tikai viena no 24, bet es gribēju pastāstīt, kas varbūt iepriekš netika uzsvērts, ar ko tad šī suga ir īpaša. Te ir rakstīts, tips ir no Latvijas. Tas nozīmē, ka mans paraugs ir, no mana parauga šī suga pasaulē ir aprakstīta. Tātad apraksta paraugs. Un tad ir rakstīts, kad ir holotyps. Holotyps JQ01, tātad ar maniem iniciāļiem. Tas ir paraugs, kas glabājas Vācijā herbārijā, tātad ar šādu identifikātoru viņu var atrast un izmantot jebkurš, kurš grib salīdzināt ar kādu citu paraugu, vai tā ir tā persiku vilkpienaine. Tad holotyps tad ir pats galvenais paraugs pasaulē. Un tas, kas man personīgi, protams, uzrunāja tas, kad augšā var redzēt, kad liku gala persikuma oficiālajā zinātniskajā aprakstā ir mans uzvārds, jo tas mans paraugs tur ir izmantots. Un kā var redzēt, izplatība Eiropā tie ir ne tikai Latvija, tur izmantot ir arī citi paraugi no Baltkrievijas, no Krievijas, no Kanādas un no Amerikas, bet Latvijas paraugs ir pats galvenais. Te vēl arī var redzēt tā atšķirības pazīmes, ka tur ir tajos puslīšos, kas tur tajā mikroskopiskajā attēlā ir tie sarkanie eļļas pilieni. Tas tāda svarīga pazīme. Nu, tad turpinot par vilkpienainēm, daļēji saistīts varbūt ar to atklājumu, varbūt arī ne, jo Ļeoņcevs tātad bija publicējis vairākus rakstus par vilkpienainēm, un kopā no dažām līdz tam zinātnē zināmajām vilkpienaiņu sugām viņš bija aprakstījis kopā 54 vilkpienaiņu sugas. Nu, tad bija interesanti uzzināt, kādas tad sugas ir Latvijā. Un tā kā bija jau ne tikai 23. gada raksts, bet arī 25. gada raksts, es domāju, varbūt varētu mēģināt noteikt. Bet tas, es teikšu tā, salīdzinot ar citām gļoceņu sugām, tas galīgi nav vienkārši.
Nu, te ir jāņem vērā, kā redzams, daudzi parametri. Viens ir izmērs, forma, tad skatās vai vienas tur vai kāds grupas kopskats. Tad vēl ņem vērā, kāda ir jauna vilkpienaina nenobriedusi. Tad, ja atrodi nobrieduši, tad šis parametrs iztrūkst. Un tas ir vispār daudzos noteicējos. Nu, parasti noteicējos to vispār neņem vērā. Tā kā tas man liekas liels pluss, ka tam pievērst uzmanību. Tad vēl varbūt sporu masas krāsa. Jā, par jaunai, krāsu jaunai, to es gribu vēl uzsvērt. Tur pa kreisi var redzēt dzeltenu, gļocēni to atrada Astra Kauli, un tā dzeltena viņa bija jauna, un tāpēc viņu varēja vieglāk noteikt, ka tā ir medainā vilkpienaine. Tieši tāpēc, ka viņa jauna bija dzeltena. Un tad vēl skatās sporu masas krāsu. Mums ir tāda augšējā kreisajā stūrītī Alisas Uljānovas zilā vilkpienaina, kurai ir zila sporu masas krāsa, kas ir arī netipiski. Tad vēl jāskatās galviņas virsmas raksts, kristāli, eļļa un iekšējās struktūras. Var sakot, vienkārši tas nav. Te var paskatīties, kā var būt vilkpienainai. Nu, kad, ja cilvēks, kas kaut ko ir dzirdējis par gļocēnēm, viņš nereti ir, varbūt ir atradis vilkpienainas. Nu, vienkārši skatās kaut kādas bumbiņas un viss. Bet te var redzēt, ka tās bumbiņas var būt dažādās krāsās. Varbūt gaišas, varbūt tumšas. Tās sakopojumi uz virsmas tie ir pūslīši, viņi var būt pa vienam, viņi var būt savietoti vairāki kopā, viņi var veidot kaut kādu rakstiņu, un tad jāsaprot, kāds tas rakstiņš ir. Tad viņš var būt tumšs, tad gaišs, un tad tā sporu krāsa, un apakšā tajā mazajā attēlā ir arī persiku vilkpienaine. Un tad pa labi attēlā var redzēt, ka tie pūslīši var sastāvēt no daudziem maziem sīkiem pūslīšiem. Un tad tur atkal ir jāskatās, cik pūslīšu šķērsgriezumā ir. Nu, tas ir tikai virsmas raksts, tur arī ir ļoti daudz jāpēta, lai to saprastu, kurā kategorijā viņu ieskaitīt. Un te ir kristālus. Lai redzētu kristālus, gļocēni jāskatās polarizētajā gaismā. Teikšu godīgi, šis aspekts ir tas, kāpēc es vispār izlēmu vilkpienainas pētīt, jo tajās noteicējos polarizētā gaismā skatīt kristālu, tas bija pie pamatlietām, kas jānoskaidro, vai var redzēt kristālus vai nevar. Bet es nezināju, kā to izdarīt, un līdz ar to man likās, ka šitā tēma man ir nepaceļama. Bet, kad es par to ieminējos Jānim Šatrauskam, viņš izrādās, man palīdzēja, saprast, kā tur ko vajag nolikt uz mikroskopa, lai es varu skatīties tajā polarizētajā gaismā, man šausmīgi iepatikās, ka es ielieku, mēs tā pa kreisi, ir vilkpienaina, un tie ir tie paši pūslīši, ko mēs tur iepriekšējā attēlā redzējām, uz virsmas, un kad viņas skatās polarizētajā gaismā, vai tie pūslīši iekrāsojas visi, tāda tur ir kristāli visa pūslīša laukumā, vai viņi iekrāsojas tā kā vidējā attēlā tikai daļēji, vai viņi vispār nav, un tad neiekrāsojas tā kā pa labi, varbūt tā kā adatiņu veida. Tad tas arī vēl viens parametrs gļocēņu noteikšanā, tieši vilkpienainu noteikšanā. Tad otrs, vēl viens parametrs bija eļas pilieni. Eļas pilieni pūslīšos var būt, var nebūt, var būt dzelteni, brūni vai sarkani. Un tad šī gļocēna, šī vilkpienaina šajā pētījumā man patika vislabāk. Viņa ir tāda smuks līkumiņš, viņa bija tāda maigi rozā, tur bija vairāk tie augšķermeņi, kad viņa nobrieda, viņai bija tik smuka tā virsma ar tiem daudziem pūslīšiem savietotajiem, man likās, tad visas pazīmes man ir uz dēlnes, es redzu, kāda viņa ir jauna, redzu smukas tos pūslīšus, visu varu nomikroskopēt, visi dati vajadzīgie man ir. Bet es mēģinu noteikt pēc tām atslēgām, kas ir publicētas, man īsti nekas nesanāk. Vistuvākā man sanāk fossikulātum. Bet viņai neatbilst tas šķērsgriezuma pūslīšu skaits tajā pūslītī, lielājā pūslītī mazo pūslīšu skaits. Un tad es rakstīju Ļauncevam Facebookā, vai viņš ir redzējis kaut kādu šādu gļocēni. Viņam sākumā bija cita hipotēze, ka tas ir botrīdium. Es saku, nevar būt botrīdium, tur neatbilst šitas neatbilst, šitā vispār ir lielāka. Es saku, man bija versija fossikulātum. Tad Jānis saka, aiz matiem var pievilkt to fossikulātumu, bet vispār, ja man ir tas paraudziņš, tad lai es viņu nevarot viņam aizsūtīt, viņš varētu sekvencēt
jo, vai arī, ja man ir vēl kaut kādas citas vilpienainas, ar ko es nevaru tik galā, tad es viņam varot aizsūtīt tos paraudzījumus. Viņam gan ir beidzies grants attiecībā uz vilpienaiņu pētīšanu, bet tie paraugi, kurus es viņam sūtot, vienmēr ir interesanti, tāpēc viņš ir apskatīšoties. Tad potenciāli vēl viena nākošā jauna suga zinātnē. Tur ir kur rakt, bet tur ir arī daudz darba jāiegulda. Un tas ir tikai vilpienainis, tad bija tikai viena maza daļa no šī gada. Tur es noteicu kādas 20 jaunas sugas Latvijā. Bet vēl viens liels pētījums, kam es veltīju daudz laika, bija ragansviestu pētījums. Tāpat kā vilpienainis, kurš nezina ragansviestus. Ja es zinu cilvēkus gļocēnas, viņš zina arī, ka ir tādi ragansviesti. Paceliet rokas, kurš nav dzirdējis par ragansviestiem neko. Viens ir, eksistē cilvēks, kas nezina, kad ir tādas gļocēnas ragansviesti. Viņus arī sauc par raganas spļāvieniem. Te var kreisajā pusītē redzēt, tādas kā izplūduša masa, viņa varbūt zeltena vai citā krāsā. Mums bija tā problēma, kad zinātniskajos aprakstos parastais ragansviests tiek aprakstīts un viņam ir izdalītas varietātes, bet tās varietātes atšķiras ar krāsām, liekas tik uzskatām, ka es tām varietātēm pievēršu uzmanību. Dzeltens vai balts vai rūsgans, man liekas, ka to visu varētu sadalīt tajās varietātēs. Bet, oficiālā sistemātikā cilvēki tikai raksta ragansviests, parastais ragansviests un viss. Nesadalīties varietātēs. Man likās, ka, tā kā es tam sporām pievēršu uzmanību, man gribās atrast tās titulsporas visām varietātēm. Es domāju, man tagad ir jāķerās klāt pie tiem ragansviestiem, jo bija tāda, ka problēma ar tām varietātēm kāda, ka tajos noteicējos, varietātēm ir tik maz uzmanība pievērsta, ka katrā vietā viņas ir aprakstītas citādāk. Un es nevaru saprast, kas tad mums galu galā ir, kā mēs viņus varam Latvijā saklasificēt. Tad es ņēmu paraugus, ko man izdevās atrast. Paldies arī Vijai Simonsonai, kad viņa sāka darboties tikko 2020. gadā. Viņa bija savākusies ragansviestus. Normāls cilvēks nevāc parastus ragansviestus, par ko viss ir tāpat skaidrs. Man bija daudz paraudziņa no tā laika, ko es varēju mikroskopēt. Kopā manā pētījumā tika izmantot vairāk nekā 100 paraugi. Arī Vija iesaistījās un mikroskopēja baltos ragansviestus. Var sakot, mēs pētījām, kādas ir sporu izmērs, kāda krāsa, kāda viņa ir jauna, kāda viņa, cik liela un kāds ir augšanas laiks un substrāts. Vai sakot, es mēģināju šādā tabulā salikt visu informāciju, ko es varu atrast, un es domāju, ka es tā veikli varēšu viņas salikt pa grupiņām. Tā kā es te mēģināju iekrāsot, un tur, kur tie parametri kaut cik līdzīgi, ka tās varētu būt kaut kas viens. Un šādi klasificējot, man par lielu pārsteigumu izleca laukā tā apakšējā tumši zaļā josla, kas izrādījās jaunas suga Latvijā. Dažādi sporu ragansviests, vispār ne tas fuligoseptika, kuru es it kā domāju, ka pētu, bet tas ir pilnīgi cita suga. Un pasaulē viņa ir ļoti slikti apzināta. Viņa ir reģistrēta tikai 7 valstīs. Internetā nevienas fotogrāfijas, nevienas. Ir tikai apraksts, un tajos aprakstos, ko es varu atrast, es tur izpētīju, cik tur varēja atrast tos noteicējos, visur ir rakstīts, sporas ir lielākas, viņas atšķiras pēc sporām. Sporas ir lielākas, un viņas nav apaļas, viņas ir garenas un tumšākas. Un es te redzu, un tiešām ir tādas tumšas un garenas sporas. Pirmā, kas jau iesēja šaubas, bija Marita Krūze, kas bija publicējusi vienkārši parastu ragansviestu mikroskopēju un pēc tam izmeta. Tā viegliprātīgi. Un es skatos, un viņai tur tās sporas ir par lielu, viņas ir lielākas, un viņas ir tādas garenas. Un tajā reizē es arī pētot tās visus variantus arī atklāju, ka eksistē vispār tāda suga, kurai vispār bilžu nav. Tad es sāku pētīt rūpīgāk. Pēc visiem tiem parametriem, ko es tur tajā tabuliņā skatījos, mums ir pa kreisi redzamais dzeltenais ragansviests. Viņš aug uz sūnām tipiski un uz augiem. Un viņš ir tīri dzeltens, un viņam ir smukas apaļas sporiņas ar tumšāku pārpu grupām. Šīs ir pilnīgi savādāks. Viņš aug tipiski uz vertikālas virsmas, bez sūnām, uz tādiem sausokņiem, un viņam var redzēt tādu rozīgu pakāji, apakšā tā kā plēve rozīga, un plus vēl tās sporas un vēl citas iekšējās struktūras, viss skaidrs.
Bet izrādās, tā suga nav nekāds baigais retums. Kad es sāku pētīt dabas datus, nav jau tā, ka viņi tikai pēc sporām var atšķirt. Viņi var atšķirt pēc ārējā izskata, pēc augšanas laika, jo viņi izrādās, ka aug vasaras beigās. Zeltenie ragansviesti tipiski vasaras sākumā. Un pēc visām šīm pazīmēm es varēju pat dabas datos vienkārši pēc bildēm bez mikroskopijām sašķirot, un man viņa sanāca vidēji bieži sastopama suga. Suga, kas pasaulē ir zināma tikai 7 valstīs. Un tas bija tāds arī viens wow. Nākošā suga, pa kuru es nekādu netiku skaidrībā, pa kreisi var redzēt. Facebookā bija Arvīds Barševskis publicējis, kas viņam tur augu uz mulčas. Viņš nevarēja saprast vispār, kas tas tāds ir. Un es skatos, jā, es arī nezinu, kas tas ir. Viņam bija attīstības stadijas visas no plazmodija. Un visu laiku viņš bija bēšs. Un tā pēdējā bilde pa labi, tā ir Lilitas Krieķes fotogrāfija citā vietā. Var redzēt, pilnīgi tāda pati suga. Tātad visās stadijās viņš ir tāds bēšs. Kad es skatos tos ragansviestu aprakstus, mums ir baltais ragansviests augšā, var redzēt. Viņš ir balts principā visās stadijās. Un viņš aug uz kritalām. Un tad mums ir zināms it kā rūsganais ragansviests, kas ir apakšējā bildē. Viņam tur ir jābūt 2 ārējām kārtām. Un tipiski, ir rakstīts visos noteicējos, kad jauns viņš ir ar dzeltenu plazmodiju. Šeit attēlās pa kreisi nekā dzeltena vispār nav nevienā stadijā. Paldies Arvīdam Barševskim, kur bija visa attīstība nofotografēta. Zeltena tur nebija nevienu brīdi. Un es šo atradumu, viņa Latvijā ir vairākās vietās atrast reta suga, bet ir. Un es viņu nekāda nevarēju klasificēt, viņš neatbilst tiem noteicējos nekur aprakstiem. Beigās man izdevās atrast tādu Fuligo Candida formu persicina, aprakstīta Japānā 2000. gadā. Fotogrāfijas tur nebija, bet tur bija ļoti skaisti zīmējumi. Viss apraksts. Principā tas ir tuvākais, ko es varu piešķirt tam atradumam. Vienīgā nianse, ka tas nav atrasts uz mulčas, bet uz kritalas. Bet nekā labāka nav. Tā kā patiesībā ar ragansviestiem es domāju, ka varētu būt līdzīgi tā kā ar vilkpienainēm, ka tur vienkārši nav sistemātiski pētīt. Jo kurš tad nepazīst ragansviestus, vienkārši ragansviestus un viss. Un nav pētīts, nav mikroskopēts, tad tur arī varētu pavērties. Ar tiem rūsganījiem ragansviestiem es netiku nekādā galā, es beigās šito pētījumu pametu. Man ļoti patīk šī Marinas bilde. Viņa varētu likt kādas kriminālas ziņas titulbildi, bet viņa ļoti labi attēlo arī manu dvēseles stāvokli pēc ragansviestu pētījumu. Ar to, kā man bija lieli plāni visu tā smuki salikt pa kaudzītēm, visu, kas mums ir, pēc visam tam sporiņām un visu. Es sapratu, ka stop, es neko citu vairāk neizdarīšu, es turpināšu pētīt ragansviestus. Mums ir vēl visādi daudz brīnišķīgi atradumi. Šī, piemēram, ir pilnīgi droši, diezgan pilnīgi droši zinātnē neaprakstīta suga, bet viņa nav sekvencēta. Tāpēc nevaru droši to apgalvot, bet tur arī absolūti neticams stāsts ir apakšā. 23. gadā Marina atrada tādu bļocēni Latgalē. Viņai interesantākais ir tas, ka te labajā pusē var redzēt sporas. Es par sporām interesējos ļoti interesējos. Tādas sporas nav nevienai sugai. Tas ir pilnīgi kaut kas neredzēts. Varētu būt, ka tur traumēta attīstība. Bet Marina to pašu sugu atrod arī 25. gadā pavasarī, un viņa atrodas 7 kilometrus tālāk no iepriekšējās vietas. Tieši tāda paša izskata, ar tieši tādām pašām sporām, uz tādām pašām, lielākoties aug uz nesen nokautušām eglēm. Tad uz tādas pašas vietas, tieši tādas pašas sporas. Un pats tas, kas man liekas pilnīgi ārpus jebkuras saprašanas, kā tas ir iespējams, tajā 25. gadā pavasarī Marina savus jaunos paraugus atsūta man ar pakomātu uz Rīgu. Es aizeju no rīta uz pakomātu, paņemu tos paraugus, apskatos, nolieku, neaiztieku vairāk viņus. Un kopā ar vīru tajā pašā dienā braucam ekspedīcijā uz Zemgali. Ko es tur atrodu? Tur es atrodu šo pašu sugu. Kā? Jo es to paraugu nepaņēmu īsi uz to Zemgali.
Un vēlāk mēs ar vīru uz to pašu mežu braucām vēlreiz, un es atradu vēl otrā vietā to pašu sugu. Un tā bija tā pa kreisi redzamajā bildē zemgalē uz tādas nesen nolūzušas dižegles. Mēs pētījām dižegli, un kamēr tur vīrs mēģināja nomērīt apkārtmēru, es atradu to gļoceņu sugu. Tā ir tā pati, kurai, zinātnē neko līdzīgi nevar atrast. Es šo stāstu ieliku Facebookā, un tad pēkšņi atsaucas Edvīns Johannessens no Norvēģijas. Mēs arī Norvēģijā tādu pašu atradām. Te ir tās visas bildes ir salīdzinātas kopā. Viņas identiskas ir pēc ārējā izskata mani atradumi, Marinas atradumi un Norvēģijā atrastās eksemplāri. Un viņi auga uz līdzīgiem biotopiem. Tad tur, kur tās nesen kaltušās eglis, uz tādām eglēm. Un viņi interesanti, ka viņi nostāvēja visu ziemu. Viņa tika atrasta gan rudenī, gan pavasarī. Tad ja viņa ir vērts meklēt, tad iespējams, ka pat šajā laikā viņu varētu atrast, jo sniegs jau netraucē stumbrus pētīt. Tā ir vēl viena suga, ko ir uz nesen kaltušām meglēm vērts meklēt. Edvīns vēl pajautāja iepriekš minētajam kuntam. Viņam kunts interesējas pa visādiem nestandarta gadījumiem. Nē, kunts arī tādu nav redzējis. Tā kā, nav neviens nekur nav atsaucies, ka zinātu, ka tāda kaut kur ir aprakstīta. Zinātnē neaprakstīta suga, viņai vajadzētu veidot aprakstu, lai viņa ir. Šī man arī liekas ļoti tāda neparasta suga, ķeburkāja pilienīte. Es viņu atradu 25. gada janvārī netālu no savām mājām Rīgā. Ieliku ziņu Facebookā, Edvīns no Norvēģijas raksta, ka tieši tādu pašu sugu ir atradis arī Norvēģijā gļoceņu pētnieks netālu no viņa mājām. Viņas auga netālu no gļoceņu pētnieku mājām. Galvenā pazīme. Uz nokaltušām apsēm. Bet mēs nevarējām saprast, kas tā ir pa sugu. Nē, Edvīns zināja, kas tā ir pa sugu, nē, es zināju, kas tā ir pa sugu. Bet tad beigās Edvīnam izdevās atrast aprakstu Trichielongipalpis, kas ir aprakstīta 23. gadā no 2 paraugiem. 2 paraugi, kas ir ievākti vienā un tai pašā vietā, Novosibirskā. Tātad, ko mēs par šo sugu zinām? Viņai ir 2 atradnes vienā vietā Krievijā, tad ir viņa atrasta Norvēģijā, un viņa ir atrasta 2 vietās Latvijā, jo es viņu atradu vēl arī otro reizi. Es ieraudzīju šādu nokritušu apsi, skatos uz viņu, un te augšā var redzēt, ka viņai tā miza drusku lobās nost. Es saku, bet tā ir tāda pati apsi, kā man bija pie mājām. Šitās ir jāmeklē. Es ņēmu lupu un braucu, meklēju, un es viņu atradu. Kā te var labi redzēt tajos laukumiņos ar sarkanu, kas ir apvilkts. Tur ir labi redzamas šīs gļocēnas, kas patiesībā ir melns uz melna, bet viņām ir dzeltena sporu masa. Un tā dzeltenā sporu masa, tā ka viņa ir sporu stadijā, tad drusku viņu var pamanīt. Ja viņu tā rūpīgi pēta, tad viņu var atrast. Es kad viņu jau ieraudzīju dabā, man bez mikroskopijas, jā, šitā ir tā suga, pilnīgi viss sakrīt, melns uz melna, uz tādas tieši nokaltušas apses. Apses mizas vai apses zemizas? Kur nokrīt miza? Viņa tur, kur nokrīt miza. Zem mizas varētu būt arī. Tur, kur tā miza paceļās augšā uz mizas, nē. Tas jau ir zem. Un mēs ar Edvīnu salīdzinājāmies arī, kad viss mums atbilst. Un pats interesantākais man jau kā mikroskopija patīk, tad te var redzēt tos ķeburkājas. Es viņu nosaucu par ķeburkājām, tāpēc tās iekšējās struktūras, kas tipiski šādām gļocēnām ir pavedieni, šitan ir tādi kā aprauti gabaliņi, kas ar kājām uz visām pusēm. Un tur ir mikroskopija pa kreisi Norvēģijā un mikroskopija pa labi Latvijā. Viss sakrīt. Tā kā mēs vienojāmies, ka mums ir viena un tā pati suga, 3 valstis pasaulē. Es sakrītu, Latvijai bišķiņ smukā. Tā, es saprotu, ka jūs jau esat noguruši no visām tām sarežģītajām. Tad turaties, jo šitas ir tas, kas man pašai bija viss tāds, wow, vissmagākais, varētu teikt, pētījums. Kā jau es daudzreiz pieminu, ka es pētu sporiņas, un es gribu uztaisīt sporu katalogu, pa ko es stāstīšu pašās beigās. Man tad vajag katrai sugai, ko es esmu atradusi, man vajag titulsporu. Man vajag būt pilnīgi pārliecinātai, ka es esmu atradusi
īsto sugu, nu, ja es gribu prezentēt, ka tā ir titulspora, tad man jāzina, ka tā ir tā suga. Lūk, un ir tādas gļocēnes, ko es saucu par kriksītēm, kuras ir, nu, tādas viņas ir arī kriksītes. Tur pa kreisi var augšā redzēt, diametrs 0,4 mm, nu, viņas tā līdz 1 mm varbūt arī aizvelk, retākos gadījumos drusku lielāks, viņi tādi kā daudzskaldnīši. Un šajā gadījumā daudzskaldnīši. Un tad viņas ir kriksītes. Vienu no šīm krikstītēm es biju mikroskopējusi jau senāk, pirms gļocēņu izstādes. Man iznāca brīnišķīga bilde, te var redzēt augšējā labajā pusē. Tur ir izklājums, nu tas daudzskaldnītes izklāts plaknē, un tu pa vidu var redzēt sporas. Ļoti skaists man sanāca mikroskopija, skaista bilde, es viņu izmantoju arī gļocēņu izstādē. Suga noteikti bija ļoti vienkārši, tāpēc, ka viņai bija ļoti lielas sporas, te pa kreisi var redzēt, 18 mikrometri. Ja tipiski sporas gļocēnēm ir 6, 7, 10 līdz 15 mikrometriem, nu 18 ir ļoti liela. Un noteicējā bija arī, nu teiksim, kas skatās noteicēju pēc atslēgas, nu tad lielais sporu izmērs uzreiz atšķeļ, nu ka tā ir lielsporu kriksīte, mēs viņu tā nosaucām, tāpēc, ka viņai ir liels spors. Viss skaidrs. Nu, un tad uzkrājoties pieredzē, man ir vairāki paraudziņi, es viņus mikroskopēju, un man īsti nepatīk tas rezultāts. Tie sporas ir lielas vienā gadījumā un otrajā gadījumā, bet, nu, skatāmies to izklājumu, daudzskaldnīša maliņas, te pa kreisi attēlā tā maliņa sastāv no daudziem tādiem kā kārpām. Un šeit attēlā, nu, ir tikai viena rinda ar tām kārpām. Es domāju, nu, un krāsa atšķiras. Es domāju, nu, vai tiešām tā var būt? Es paskatos, kas ir internetā. Jā, internetā ir visādi. Visādi ir. Nu, kā jau internetā. Ir tā un ir šitā. Nu, es palasu aprakstu tai lielsporu kriksītē. Nu, tur rakstīts, ka tās kārpas ir vienā rindā. Nu, tu saproti, ko viņš ir domājis ar to vienu rindu, vai pa vienai, vai viņas tādā masā. Nu, ja internetā citiem arī tāpat sanāk, nu, tad jau droši vien ir pareizi noteikts, bet man nelika miera, ka tas atšķirās tās krāsas, kaut kas tur nav labi. Es ņemu atslēgu vēlreiz, nu, kur ir tas klupšanas akmens. Tātad lielas sporas, un tur ir dalījums. Ja ir lielas sporas, ir divi varianti. Pirmais variants. Sporas ir sarkanbrūnas. Es skatos uz to attēlu, man nav sarkanbrūnas. Un es visu laiku ignorēju tā, kas ir tām sarkanbrūnajām sporām. Tā ir Liceja chelonoides, kurai internetā nav nevienā tēla. Viņa vispār ir pasaulē noteikta tikai 7 valstīs. Nu, tas ir kaut kas šausmīgi rets. Nu, kā mēs parasti, nu, šausmīgi rets, nu, tas jau nebūs. Un zīmējums ir tikai oriģinālajā aprakstā. Bet, nu, tās sarkanbrūnās sporas man nelika mieru, un tad man pēkšņi tāds kā bombs pa galvu. Nu, kad taisa tos aprakstus, tad nu, kā notiek mikroskopēšana? Tad, kad es sāku mikroskopēt, tad man Edvīns, tas pats iepriekš pieminētais norvēģu gļocēņu pētnieks, iemācīja, kad ir jāmikroskopē Koch šķīdumā. Koch šķīdumu izmanto tāpēc, ka reizēm paraugiem ir sporas sliktā stāvoklī. Tajā Koch šķīdumā tās sporas piebriest, ir viņas smukas, viņas var smuki nobildēt, viņas nav saburzītas. Un tāpēc vienkārši pamatprincips ir visu taisīt Koch šķīdumā. Es tur nešķiroju, vai tur būs vai nebūs sliktas sporas, es vienkārši visu mikroskopēju Koch šķīdumā. Un es par to vispār vairs nedomāju. Bet, kam ir rakstīts apraksts? Apraksts ir rakstīts mikroskopijai ūdenī. Izrādās, ka Koch šķīdumā mainās krāsa. Un te ir, es mikroskopēju to pašu paraugu ūdenī, un ūdenī es varu saskatīt to sarkanbrūno krāsu. Un tad es sāku skatīties tos aprakstus rūpīgāk, un es pievērsu uzmanību to, ka vēl viena pazīme ir, kad tai otrai sugai, tai retajai sugai, ir birstošas kārpas. Ja tā ir lielsporu kriksītei tās kārpas ir stabilas, tad tai birstošajai tās kārpas mēdz nobirt nost, un tad tajā vidējā attēlā, kur ir H2O rakstīts, tur var redzēt, kad ir tādi lieli trekni punkti apkārt sporai. Tās ir tās nobirušās kārpas, tā bija vēl otra pazīme. Un tad, ja es sāku lasīt tālāk par tām
perīdija plāksnēm, kas ir, tas skaldnītas, un tur parādījās arī tā viena rinda un daudzas rindas, un viņi visi sastājās pa vietām. Un es biju tik ilgi nomocījusies, un vispār nebiju sapratis, un pēkšņi izrādās mums Latvijā ir 2 sugas. Vienas sugas vietā, un tā otra, arī, es saku, foto nav, tagad ir, bet pirms tam nebija ar šādu nosaukumu. Un viņi bija ar nepareiziem nosaukumiem. Tas priekš manis bija tāds lielākais. Tālāk, drusku vienkāršāk. Es vienkārši priecājos. Tad līdz šim Latvijā bija zināma viena vizulīte, baltkājas vizulīte, augšējā labajā stūrītī vies brīnišķīgais foto, kur var redzēt, ka mēs nosaucām par vizulīti, tāpēc, ka galviņa bija tāda vizaļojoša, gara, un kāja tāda rēsna, balta. Vairāk mēs neko nevarējām atrast. Man ļoti gribējās atrast vēl, bet neatradām. Un tad 25. gadā Marina atrada piesēdošo vizulīti, kurai galviņa nav izstiepta, bet apaļīga. Un zinātnieki arī pacentās. Viņi izdomāja, ka krāterītes vairs nav krāterītes, bet daļa no krāterītēm būs vizulītes. Un pa vidu var redzēt tīklsporu. Es viņu nosaucu par krāteru vizulīti, tāpēc, ka viņa sākumā tika saukta par krāterīti, un tagad zinātnieki izdomāja, ka viņa ir vizulīte, un viņa man vairāk pēc krāterītes izskatās, tāpēc es tā psiholoģiski nespēju pieņemt to vizulītes nosaukumu viņai. Un šo sugu atklāja Sandis Laime, jaunu sugu Latvijā. Un te pa labi ir sūna vizulīte, kuru es atradu Slīterē. Un līdz ar to 1 gada laikā šajā ģintī jau ir vienas sugas vietā 4. Un viņām ir tik skaistas sporas. Tā kā es pievēršu uzmanību sporām, ļoti patīk. Šīs ir topā skaistuma karalienes šajā gadā. Nākošais neparastais atradums - svītraspora cukurīte. Kad mežā vairs negribās iet, tad ko Marina dara? Latgalē viņa aiziet pie mājas, apskatās bioloģisko atkritumu maisu, ko viņa tur redz, izmestus hiacinšu sīpolus. Un uz hiacinšu sīpoliem viņa, protams, atrod jaunu sugu Latvijā. Vēl vairāk. Viņa katru gadu iepērk hiacintas, lai audzētu, uzziedinātu. Viņa aiziet uz Maksimu, nopērk podiņu ar hiacinšu sīpoliem un sāk rūpīgi pētīt, ko viņa tur redz. Gļocēnes. Marita Krūze izlasa informāciju par to, kad Marina ir atradusi Maksimā gļocēnes. Viņa dodas uz Maksimu Ogrē. Un viņa atrod Ogrē uz hiacinšu sīpoliem to pašu sugu mikroskopē. Un te var redzēt mikroskopī ļoti smukas sporas. Viņa sauc par svītrasporu, jo tām sporiņām pāri tāda svītra lauzīta. Lūk, arī tā var atklāt jaunu gļocēņu sugas, staigājot pa veikaliem. Tā kā mums ir daudz, kur iespējas uz dzīvajiem kokiem, rāpot pa mauriņiem, staigāt pa veikaliem un cilāt puķpodu. Tā kā pāršķirot atkritumus, jā. Un Marita Krūze ir ļoti liels malacis šajā gadā. Viņa ir atklājusi 6 jaunas sugas Latvijā, un ne tikai viņas ir atklājusi, bet viņa ir nofotografējusi visas attīstības stadijas gandrīz visām sugām. Un tas ir liels pluss, jo daudzas no tām sugām ir jaunas sugas Baltijā, un bieži vien aprakstos ir rakstīts, plazmodijs nav zināms, jauna kāda viņa ir, nav zināms. Maritai viss ir zināms, viņai viss ir nobildēts. Un man vismīļākā laikam ir fragmentētais gļotpūpēdis, te pa labi var redzēt, ko viņa arī novēroja, kad viņa bija pavisam balti, mazi kriksīši. Un iespējams, tā kā ja viņa būtu atradusi jau viņu nobriedusi, tā kā labajā pusē brūni tādi fragmentēti gabaliņi, viņi nebija dabā tik lieli kā šeit uz ekrāna, ka to neiedomātos, ka tā vispār ir gļocēne. Bet tā kā viņa bija atzīmējusi to vietu, kur viņa šo plazmodiju bija redzējusi, tad viņa redzēja visu to attīstību un varējām noteikt jaunu sugu Latvijā. Un vēl viens skaists atradums ir kopā ar Viju Sīmansoni, sērdzeltenā pumpurīte, kur es teiktu, ka tas ir kopdarbs, lai arī viņas atrada katra neatkarīgi viena no otras. Maritai bija ievākts ļoti mazs gabaliņš augļķermenim, un es no tā īsti nevarēju uzķert, kas tā ir par sugu. Un tad Vija bija atradusi
tādu lielu kārtīgu paraudziņu, un to es varēju kārtīgāk izpētīt, un tad es sapratu, saliekot kopā to, ko Marita bija nofotografējusi, viņai bija arī ar attīstību, plus Vijas lielais paraudziņš, un tad man arī bija tas klikšķis, kad es sapratu, ka tā būs sērdzeltenā pumpurīte, arī reta suga. Un pēdējais no cilvēkiem, kas vēl nebija pieminēts, kas ir atklājuši jaunas sugas pagājušajā gadā, tas ir Ansis Opmanis, kurš atklāja brūngano olīti, un šeit ir stāsts par arī, mēs jau visu laiku runājam par neparastiem biotopiem, bet šeit arī stāsts ir par neparastiem biotopiem. Ja jūs esat kādā neparastā biotopā, tad pievērsiet uzmanību, vai tur nav gļocēne, jo ja tur būs kaut kāda gļocēne, tad varbūt tā būtu kaut kāda reta suga. Tā viņš jūlijā strādāja ādažu poligonā, kurš katrs netiek pētīt virsājus. Un tādā virsājā vasaras vidū atrada šādu skatu. Ko cilvēks parastais teiktu, tur kaut kas sapelējis, vai arī ragansviests kaut kāds. Vai ragansviests vai sapelējis, bet jebkurā gadījumā nekas tāds skaists, par ko priecāties, fotografēt, ievākt. Tas bija malacis, viņš ievāca paraudziņu. Jā, viņš ir tādā biotopā ticis, un varbūt kaut kas ir rets. Tieši tā arī notika. Es saņemu paraugu, skatos, ziniet, nekas nebūs. Tur ir viss sapelējis. Es mikroskopēju, tur ir sēna visu apēdus iekšējās struktūras, es nevaru atrast. Es ilgu laiku neko nesapratu, ko ar viņu darīt, bet izdevās atrast fragmentu, kur augšā var redzēt ļoti smukas sporas. Jā, man ir sporas man patīk, bet sporām jau var kaut kur rākt. Un tad izrādījās, tur daži balti pavedieni bija arī, kas bija kapilīcijas, tas, kas ir ļoti svarīgs. Un beigās izrādās, ka paraugā varēja atrast arī kaut ko brūnu, ne tikai sapelējuši. Un beigās izdevās noteikt jaunu sugu Baltijā. Tā kā ir vērts ievākt arī tādus, varbūt, ja parastā mežā, parastā vietā, tas varētu būt kaut kas ļoti parasts, bet ja jums trāpās kaut kāda, šis bija uz virsāja, virsāja arī nav pētīta vieta uz sūnām, uz dzegužliniem, šitas aug uz viršiem. Tātad tur arī, jebkurš kaut kas nestandarta, kā var redzēt, viss, kas var būt jauns. Un te ir tas īsais kopsavilkums par 2025. gadu. Es viņu gribēju savilkt kopā, lai saprastu, cik sugas ir atrastas vienkārši tāpat, un cik sugas ir atrastas tikai tāpēc, ka es veicu tos pētījumus, par ko es iepriekš minēju. Tātad no tām 54 jaunajiem taksoniem 11 bija uz dzīvajiem kokiem, tātad mans pētījums, 17 bija vilkpienainas, arī pētījums, tad bija 3 ragansviesti, arī pētījums, vienu sugu gan es atradu neatkarīgi no visa pētījuma, bet es viņu noteicu, varbūt pateicoties tam, ka es tam pievēršu uzmanību, jo citādi ragansviests varētu arī neievākt. Tad ir viena tā pārnoteiktā suga, ko es stāstīju, un tad vēl ir 2 no 24. gada, un visas pārējās 20 ir 2025. gada atradumi. Tā kā patiesībā veselas 20 tika atrastas bez pētījumiem, bet ar pētījumiem, sugu skaits ir vairāk nekā 2 reizes lielāks. Tā kā šis bija tāds pētījumu gads. Ļoti īsi es pateikšu, kad ir Slīteres Nacionālajā parkā top dabas aizsardzības plāns, un tas ir pirmo reizi tādā aizsardzības plānā ir iekļautas arī gļocēnes. Un kā var redzēt, Slīterē viņas nav pārlieku pētītas, es viņas arī visas neizpētīšu. Tur ir vēl, kur negluži rakti, bet meklēt, jo tur tie iekrāsotie kvadrātiņi rāda, cik vietās vispār ir kaut viena gļocēna atrasta. Te būtu vēl daudz ko pētīt. Bagātākajā vietā pie Slīteres bākas 38 taksoni puskilometrs reiz puskilometrs teritorijā tika atrasti. Tad lielais notikums pirms 2 dienām bija jaunā sarkanā grāmata, kurā ir 5 gļocēņu sugas iekšā, kas arī ir liels notikums gļocēnēm, jo nekad viņas nav bijušas sarkanajā grāmatā. Un tagad esam nonākuši līdz galvenajiem. Priekš manis pats galvenais, ka es veidoju gļocēņu sporu katalogu. Kas? Es domāju, ka tas ir pirmais. Jo labi, es pēc kārtas tātad
ir, tad es esmu mikroskopējis visas tās paraugus, kas līdz man ir nonākuši, visus taksonus, ne tikai sugu līmenī, bet taksonu līmenī. Un es domāju, ka būs 280 taksoni, tas vēl, es neesmu vēl līdz galam pabeigusi. Tur katrai sugai jāatrod tā titulspora, un te vienkārši ir tāds neliels pārskats ar visiem tiem taksoniem, bet kur tas āķis slēpjas. Un kad internetā, ne internetā vispār visos noteicējos ir apraksti par gļoceņu sugām, tur tās sporu attēls, labākā gadījumā, ja ir attēls, vai zīmējums ir katrai sugai klāt. Ja ir kaut kādi apkopojumi, ir Neubertam grāmatām ir zīmējuma apkopojumi pa dzimtām, bet ar gļocēniem ir tā interesanti, kad ir tādas ļoti līdzīgas sporas, kas ir dažādās dzimtās. Un ja es atrodu vienkārši sporu un reizēm es ieciklējos, domājot, ka tā ir tā dzimta, es vispār nepadomāju, ka patiesībā tā ir cita dzimta. Un šeit viņas sakārtots alfabētiski, un te var redzēt, ka tā alfabētiski nav tā, ka viss būtu tā pakāpeniski, teiksim, pārieta no zeltainajām uz brūnajām vai kaut kā tam līdzīgi. Tās krāsiņas tur ir pamīšus. Tas vien, ka viņas ir, viena ģints, nenozīmē, ka, teiksim, viņas visas tās sporas būs līdzīgas. Mana doma bija apkopot tās līdzīgās un uztaisīt katalogu. Te es palaidīšu apkārt vienu izdrukātu lapu, bet doma man ir tāda, tātad tie, kuriem bija gļoceņu kalendārs, paceliet rokas, kuriem ir bijis. Tātad ir cilvēki, kas stādās priekšā, kas ir gļoceņu kalendārs, tāda atverami A4 formāts, bet, kad atveru vaļā, sanāk A3. Un tā doma man ir tieši tā kā kalendārā, lai man būtu A3 lapa, kur es varu aizvērt ciet, jo finansiāls apsvērums, jo A4 izdrukāt ir lētāk nekā A3. Un tad tajā atvērumā man A3 formātā ir visas līdzīgās sporas, kas ir sakārtotas pēc izmēriem, pēc sporu raksta, pēc krāsas, pēc ģins, pēc visiem tiem parametriem, maksimāli sakopojot kopā tās līdzīgās. Te pa kreisi var redzēt, tur ir tās gaišās, pavisam caurspīdīgās, tur apakšā jau ir lielākas dzeltenās. Vai šeit, piemēram, ir sporas labajā pusē augšā ar tumšāku kārpu grupām, vai te zemāk ir sporas ar tīkliņu, un klāt, te var redzēt tajā lielajā attēlā, katram sporu pārītim, tur ir divos dažādos fokusos viņi fotografēti. Katram sporu pārītim ir klāt taksona nosaukums un sporu izmērs, jo tu reizēm nevar salīdzināt pa labi, pa kreisi, lielāks vai mazāks, ja tev nav izmērs zināms, kāds tur ir. Visas šīs sporas ir vienā mērogā, viņas ir savstarpēji salīdzināmas, bet viņas ir, tas izmērs ir pierakstīts, ja tu zini mikroskopē un nosaki izmēru, tu vari apskatīties vai sakrīt. Un tātad šobrīd man ir 6 tādi atvērumi, 12 A4 lapas, 6 atvērumi un plus vēl 2 vāki. Aizmugurē uz vāka būs aprakstīts, kā tas viss ir veidots. Un es esmu redzējis, kā es teicu, zīmējumu apkopojums, bet fotogrāfijas es neesmu redzējis, un man tās krāsu nianses diezgan svarīgas, un tas, kā tas izskatās zīmējumā, tu to neparādīs, ka tur gaišāks laukumiņš vienā pusē, vai puse gaiša, vai tās kārpus, viss tas izvietojums. Un te man ir izdrukāts piemērs vienai A4 lapai, kur pirmajā brīdī var likties, viss ir vienāds, bet ja sāk rūpīgi ieskatīties, šīs ir it kā līdzīgās saliktas, bet augšējām ir cits tonis, viņām ir cits izmērs, uz leju viņas paliek arvien lielākas, un tur ir tiek klāt izmēri, un tur vēl var redzēt tur tādus mazus ķinkreiziņus, tie zaļumiņi, tie ir dzīvie koki, tad ir atzīmēts tie gļocenis, kas ir atrodams uz dzīvajiem kokiem, un tad tur vēl tādas zilas sniegpārsliņas, tās ir pēcsniedzītas, tās, kas aug gļocenis, kas aug pēc tam, kad 3 mēnešus ir turējies sniegs. Iespējams, kad mēs Latvijā šogad varēsim, ja tas sniegs tūlīt nenopusīs, tādas arī atrast. Un tā ir papildus pazīme, lai saprastu, vai tā ir vai tā nav tā suga. Un es gribu tādus katalogus izdrukāt un pārdot. Es neesmu tirzniecības eksperts, tāpēc, un es arī nezinu, kā to informāciju nodot līdz cilvēkam, kas to varētu interesēt. Protams, ka tas tiks publicēts arī starptautiskajā interneta, Facebook lapā,
Jo es saku, pasaulē es neko tādu neesmu redzējis. Tas ir kaut kas tāds, kas priekš manis ļoti atvieglo noteikšanu. Es atrodu reizēm, vispār tikai atrodu vienu sporu, un tad es viņu fiksi uzšķiru, nu tur uz sporu grupas, tur ir tādi varianti, tādas dzimtes, ģintes, un uzreiz var tālāk meklēt. Tur, protams, jāskatās tas viss apraksts, bet ļoti bieži, kad tā spora ir ļoti svarīgs atslēgas moments. Un tāpēc es gribu apzināt tos cilvēkus, kam potenciāli varētu interesēt kaut kas tāds, kaut vai par piemiņu, vai kaut kā tā. Un tā kā es to taisos vēlāk tirgot, šeit otrā pusē es esmu pielikusi lapu, ka ja kāds jūt, ka viņam varētu interesēt tāds bļoceņu sporu katalogs, lai es pēc tam nepazaudēju kontaktus, jo es nezinu, kā es visus varēšu dabūt rokās, jo to interesanti varētu būt maz, bet, trāpīt uz viņiem visiem nav viegli. Tad uzrakstiet. Tas savam starpā jau čukstamas, kad varētu dot uz izstādēm sevi. Mēs varētu nedaudz paskatīt. Jā, uz šeit festivālu. Viņi ir tik visuāli skaisti. Es domāju, ka vienkārši mākslinieks nopirks tikai tāpēc, lai varētu zīmēt pēc tam kaut ko. Jā, speciālisti piesāstīja Jānis Šatrausku, viņš ļoti brīnišķīgi noformēja arī aizmugurējo vāku. Tas, lai pati bilde par sevi ļoti skaista. Tātad, ja jums ir kaut kādas idejas vai var sakot, pierakstiet vārdu uzvārdu, e-pastu kontaktam, ja ir potences, kad jūs varētu palīdzēt vai atrast vai kaut kā. Un vēl papildus parametrus es lūgtu pierakstīt cenu, līdz kādai ar jūs būtu ar mieru pirkt. Jo tas ir svarīgs parametrs. Jo es, protams, varu uzlikt tādu cenu, lai atmaksātu manu darbu no 2021. gada. Bet es baidos, ka neviens no jums to nenopirks. Tāpēc te vajag kaut kā atrast. Man svarīgi saprast arī jūsu iespējas. Tātad te var apskatīt. Tas ir mans, tātad paraugi man ir no 2018. gada izmantoti, mikroskopijas no 2021. gada. Un es esmu izmantojusi paraugus no 25 cilvēkiem. Tie, kuri ir devuši man paraugus un kuri būs sarakstā, kuru paraugi ir izmantoti, tie dabūs atlaides. Tā man iesūtīt ļoti paraugu. Tikai jaunas sugas Latvijā, jo pārējā man jau ir. Pēc tā visa sarežģītās runāšanas man gribējās vēl vienu Jāņa Šatrauska bildīti, kad gļocēnes ir ne tikai jaunas sugas Latvijai, jaunas sugas Baltijā, bet viņas arī vienkārši skaistas. Un kāpēc es visas tās sporiņas tur viņām pievēršu uzmanību, ne jau tikai tāpēc, ka viņas ir šausmīgi retumi, bet jebkura gļocēne ir ļoti, kosmos pats par sevi, un tāpēc arī viņas sporiņas liekas interesantas un vērtīgas. Cik atvēru varētu būt tajā spora katalogā? Tā es jau teicu, 6 atvērumi un vēl 2 vāki. 12 A4 lapas plus vāki 14 A4 lapas. Es vēl domāju, vai viņu nevajag taisīt tāpatās kā gļoceņu kalendāru, ka viņu piekārt pie sienas. Atvērt vajadzīgām. Šīs sporas man ir visbiežāk, un es uz viņām skatos. Jo man iepatikās tas formāts, kāds bija gļoceņu kalendāram, un tāda man vēl bija ideja. Bet vispār kopumā gļocenēm Latvijā varētu iztēlos, ka varētu būt arī skaista grāmata, kur ir šīs gļoceņu fotogrāfijas un to. Grāmata jau top vairākus gadus. Es domāju, ka es uztaisīšu mazu pielikumu ar sporiņām priekš grāmatas. Un man tas mazais pielikums šobrīd nobremzēja grāmatas turpmāko rakstību. Grāmatai man jau ir ievad teksti, man ir uzrakstīti, sugas man ir plus mīnus saķaksētas, viss man top, man jau Excelī, visi dati jau, visi sporu izmēri, viss notiek. Man problēma ir tas, kas man ir finanses. Teikšu godīgi, tas ir šobrīd visraudošākais aspekts manā visā darīšanā, jo man finanses ir palikušas pāris mēnešiem no iekrājumiem, un pa to laiku tā grāmata jāuzraksta. Un es nezinu, kā to izdarīt, jo es eju strādāt. Es nevaru to apvienot, jo šito gadu es esmu veltījusi, šito visu nevar izdarīt, darot paralēli pilnu slodzi, pat ne pusslodzi. Tas nav apvienojams.
Un es visu savu laiku veltu, jo man liekas, tas ir kaut kas tāds, kas pasaulē nav pētīts. Un mēs varam dot tādu ieguldījumu. Mums ir liela atbalsta komanda, jo man tie cilvēki taču arī nes tos paraugus. Tas nav tikai mans darbs, mēs esam komanda ļoti laba. Mēs varam daudz izdarīt. Un man gribas to izdarīt, man gribas to grāmatu, un tajā grāmatā arī, ka viņi varētu arī ārzemnieki izmantot, jo trūks tās literatūras, un mums ir tādas sugas, kas citiem nav, kā jūs redzējāt. 3 valstis pasaulē mums ir pats sporiņas, smuki nobildītas. Mums ir viss, mums ir attīstība, Marita sabildējas, mums viss. Un man ir paredzēts tajā grāmatā arī, ka tur visas tās attīstības no plazmodija līdz sporu stadiem izvēlēties tieši tās sugas, kas mums ir vislabāk prezentētas. Un kas citur varbūt nav, tā kā tas ne tikai Latvijai, bet pasaulē. Bet, finansiālais aspekts ir tas, kas man šobrīd dara nervozu, kā to visu ātrāk darīt, kā to visu. Un šodien es arī nebiju uz sākumu, jo es esmu vienkārši beigta, mēģinot visu izdarīt. Man nav vairs spēka. Un es domāju. Un tie, kas mēs vēlamies, piemēram, iegādāties, mēs varētu jau uzreiz pārskaitīt naudu, ja viņš būs tuvākā, teiksim, gada vai pusotra laikā, tad, kad viņš ir, tad tie pircēji viņu saņem. Šādi cilvēki dara autori. Jā, tāpēc es gribu apzināt vispār, cik ir cilvēku, kam tas interesētu un par kādām finansēm, jo es jau esmu apzinājusi arī, kuru viņi varētu drukāt, es aizrakstīju par Diānu, kur mēs to kalendāru izdevām. Viņi teica, ka tikai lapas izdrukāt, vienu piemēru bez visas iesiešanas, tas ir 20 eiro. Tikai apskatīties. Vienu eksemplāru, saprot, mēs toreiz drukājām kalendārus 200, tas ir drusku cits mērogs. Jā, es vienkārši gribēju cenas apzināt, bet, bet 500 es baidos, ka mēs nepārdosim. 500, man liekas, ka šitas varētu neaiziet. Tāpēc es gribu to apzināt. Ļoti forši, milzīgs paldies, Julija, ka tu jau redzēji, turbūt arī uzrakstīji, cik tu brīnišķīgi esi darbu dari. Pēdējo slaidu es tikai gribēju vienu vārdu, ka ne tikai jaunas sugas Latvijā ir svarīgas, bet arī otrās atradnes, jo, piemēram, Marita Krūze atrada otro atradni, it kā nekas, bet šī suga ir tikai 3 valstīs pasaulē, tad arī otrām atradnēm ir nozīme, un ne tikai otrajām. Viss, jā. Un vēl pie šī paša es gribēju piebilst, Julija, pie manis vēl ir daži tie kalendāri, varbūt mēs varam rīkot tagad izsoli. Man ir daži tevi kalendāri vēl saglabājušies kabinetā, tā kā lūdzu, tie, kuriem nav varbūt kalendārs, varam parunāt. Tad varētu redzēt, kāds tas formāts izskatās. Kāds mans arī es kādā brīdī aiziešu pakaļ. Vienkārši tas bija kuģa finansējums, nē, bet, līdzīgi mēs to darījām, jā. Es vēl biju domājis to attiecībā uz grāmatu. Par šito. Uz grāmatu noteikti, jā. Grāmatu, jā. Tev varbūt nebūs tik daudz. Varbūt. Kas tas tagad skatīsimies. Tas tik skaisti. Jā. Jā. Labi, paldies.